Viesītis novadā jau trešo gadu iedibināta tradīcija pēterdienā novadu pašvaldību darbiniekiem, kultūras kolektīvu pārstāvjiem, uzņēmējiem un vienkārši aktīviem cilvēkiem nākt kopā, lai godinātu pēterus. Uz pēterdienu mēs svinām katru gadu. Un pēterdiena mums ir kā tradīcija, ka parasti sabrauc novada aktīvākie cilvēki, un tas ir tā kā darbinieku pasākums. Un katru gadu notiek citā vietā, citā pārvaldē, uzsāka viesīte, dome, un tā mums turpinās, un šogad mums ir Elkšņos trešais gads. Elkšņos pēterdiena tika pavadīta ar dziesmām, dejām un dažādām sportiskām aktivitātēm, kā volejbola draudzības mačiem starp pagastu izveidotajām komandām un individuālajām sacensībām šaušanu mērķī. Jāteic, pirmās savus spēkus šaušanā izmēģināja daļā dzimuma pārstāvis. Mācījos Jēkabpils Saukas tehnikumā, kas tagad saucās Jēkabpils Agro biznesa koledža. Tad es piedalījos šaušanas sacensībās. Tas bija pirms 30 gadiem veselu paudzi atpakaļ. Un tā kā man brālis ir, kā lai saka, gluži mednieks viņš nav, viņš strādā zemesardzē un viņš mums ļāva trenēties. Arī, nu, bet tas bija sensenos laikos tautālā zemē. Nu, kā šodien sanāca? Pirmo reizi pēc 30 gadiem šāvu. 13 punkti, bet... Cik tur ir 12 reizes 4 no 48, ļoti labs rezultāts. Jāņos un pēterdienā dabā viss zied un ir pilnbriedā. Tas ir laiks, kad jāvāc tējai un ārstniecībai dažādas pļau zālītes. Lai pārliecinātos, cik labi viesītas novadā ļaudis vērtīgās zālītes pazīst, tās bija jāatpazīst vien pēc smaržas. Pētersīlis tas ir, jā, sestais. Un septītais ir... Lupstājs. Ļoti jauks augs. Ikdienā arī sanāk lietot zāļu tējiņus? Jā, lietoju zāļu tējus. Vipermētru lietoju, pelešķi, asinzāli šatā lietoju. Tā kā raspodiņš, nu, tādas, kuras jau tādas veselības uzlabošanai un tādas vērtīgas tējas ir. Iespēja neformālā gaisotnē visiem kopā atpūsties viesītes novadā vērtē atzinīgi, jo jāatrod laiks nevien strādāšanai, bet arī izklaidei. Ļoti pozitīvi, jo šeit sabrauc tie aktīvākie cilvēki, kad arī paši svin svētkus, sabrauc vadība un satikšanās reizi ir es visnotaļ pozitīvi un pat ļoti labi. Svaigā gaisa atpūta no ikdienas sēdošas darbs, kā saka, ikdienā telpās, kas strādā vai kaut ko tādā svaigā gaisā un višņi izklaidi vai izkustēties vai, kā saka, tuvāk pie dabas. Kā vēsta ticējums, pēterdienā nedrīkstot lielus darbus darīt, tad strādnieku saspēršot zibens. Savukārt, ja pēterdienā nelīst, tad saulains un silts laiks būs līdz annām. Tas nozīmē vien to, ka viesītes novadā vasaras šogad solās būt laba.